Re, viss ēters ir te! Divus vakarus Dzintaru koncertu zāli piepildīs balets. Šovakar festivāla Baleta zvaigznes Jūrmalā skatītāji varēs piedzīvot kamerformāta priekšnesumus mazajā zālē. Īpaši gaidīts ir iestudējums Jūlijas Jaunkundze. Pagājušajā gadā Lībekā piedzīvoja pirmizrādi Jūlijas Jaunkundze pret Strindberga darba. Un es redzēju ierakstu, man tas likās ļoti interesanti, mēs domājam veidu, kā to parādīt šeit. Iestudējumā ar dzīvo mūziku satiksies dejotāji Anna Laudere un Elza Leimane, kā arī Edvīns Revāzovs un Antons Freimans. Man ir liels prieks būt ar Elzu skatuvs, izdejot iedvesmojošo Vaska, Petra Vaska mūziku, kas ir liels gods mums. Savukārt koncerta pirmajā daļā būs divi darbi – Revāzova Baltais klusums un Marko Gekis Ugunsputns. Bet rīt uz Dzintaru lielās skatuves būs festivāla galā koncerts. Kā parasti es cenšos iepazīstināt mūsu skatītājus ar jaunu, aktuālu horeogrāfiju, kas ir topā pasaulē pašlaik, kas Latvijā nav redzēta. Un darbus ar mūžīgo klasiku, virtuozā izpildījuma, ko arī vienmēr mūsu skatītāji grib redzēt. Uz skatuves kāps gan Latvijas vadošie baleta solisti, gan viesi no ASV, Ķīnas, Vācijas, Šveices un Ukrainas. Tiks izrādīti Džona Noimajera, Marko Gekis, Kristupa Pastora, Lukas Jervī, Rado Poklitāro, Edvīna Revāzova un Elzas Leimanes horeogrāfijas darbu fragmenti. Un festivāla veidotājs cer, ka publika kā Aleš būs apmierināta. Es nezinu, vai operātors Zelts un Sams visu to iespaido, visu tā ļoti sterīli un klusi, bet nu šeit publika ļauj vaļa emocijām jau no paša sākuma. Festivālā Baleta zvaigznes Jūrmalā ielūkojās Anita Ašmane-Vilsone, Andris Sarma, Latvijas televīzija.